Ir pagājis tieši gads, kopš tika izveidota Latgales speciālā ekonomiskā zona. Reģionā ir pieejami atvieglojumi, lai stimulētu uzņēmējdarbības attīstību un jaunu darba vietu izveidi. Iestājoties SES, uzņēmēji saņem ienākuma nodokļa un nekustamā īpašuma nodokļa atlaidi. Latgales SES nosaka, ka šī statusa uzņēmumi nedrīkst koncentrēties vienā vietā. Mūsu liels plus ir tāds, ka mēs esam tiesīgi piešķirt SES statusu teritorijām un uzņēmumiem, principā visā Latgales teritorijā. Tātad mums nav kaut kāda iežogota teritorija, ja uzņēmums saka, ka es atrodos šeit un vai es plānoju šeit atvert savu ražošanu, tātad tajā vietā viņa tiks arī iedota. Viņas zemes gabalām būs iedot speciālas ekonomiskas zonas statusu. Šobrīd Latgales speciālajā ekonomiskajā zonā ir iestājušies 6 uzņēmumi – 2 no Krāslavas, 3 no Daugavpils un 1 no Līvāniem. Interesi izrāda arī uzņēmēji no Balviem un Ludzas. Šobrīd, runājot par noslēgtiem līgumiem, principā ir tie pamata arī virzieni, kas veiksmīgi attīstās Latgalē. Metalapstrāde, kokapstrāde un šūšanas uzņēmumi. Tātad šobrīd tur vislielākā attīstība arī notiek, attiecīgi arī vislielākais arī eksporta daļa ražo šis nozares uzņēmumi, un tad attiecīgi viņi arī pirmie, kas iestājās. Pirmo Latgales SES darba gadu Vladislavs Stankevičs vērtē kā veiksmīgu. Ja sākotnēji darbs tika veikts ar esošajiem uzņēmumiem, tad tagad tiek uzlaboti kontakti ar ārzemju investoriem. Plānojam aktīvi iesaistīties arī ārēju marketingā. Vairāk mēģināt, teiksim, ne tikai ar vietējiem uzņēmējiem, bet arī strādāt ar ārzemju investoriem, braukt uz izstādēm, uzrunāt viņus tieši pataisno, jo skaidrs, ka šobrīd mēs esam vēl tajā, varbūt, vietā, kur potenciāli investori varētu ienākt. Viens no noteikumiem, kas uzņēmējiem ir jāizpilda līdz 2019. Gadam, jāizveido 35 jaunas darba vietas. Kā mums pastāstīja Vladislavs Stankevičs, 2 Latgales SES uzņēmumi ar šo uzdevumu jau ir tikuši galā.